Nu, es te neesmu gadus desmit bijis, un kopš tā laika te vienkārši ieiešanas maniera mainījusies ir. Jo durvis ir no iekšpuses aizsprostotas, atslēgas viņai nav, un nekad tāda īsta atslēga nav bijusi. Un tāpēc tas vienīgais saprātīgais ceļš ir pirmais kāpiens pa logu. Neesmu bijis šeit 10 gadus, vienkārši aizbiegu no sievas, un pēc tam nogriezu to pagātni kā nost. Un tagad man meita šķiet laika pa laikam atbrauc to kā vasaras mājiņu, plezīra mājiņu izmanto. Pīpējot tur rakstīt, nepīpējot nevēl nesanāk. Kāpēc? Stulbs paradums. Es tur negribu nekādas dziļās jēgas meklēt, jā, bet tas viens riebīgs paradums, no kura es nekādu man nav izdevies tikt vaļā, kaut arī es gan šitās te ķīniešu adatas es dūris, gan visādas citādas metodas izmēģinājis, vairākas reizes uz kādu brīdi man ir izdevies atmest, bet laikam jau beigalā pīpēšana iedzīs man kapā. Kaut arī mans fāteris atmet pīpēšanu, tā ka viņam jau bija ap 70 gadiem. Vecais tēvs arī tāpat pie 70 nomet pīpēšanu. Bet kas mamma arī pīpēja un pie tam baigi nikni. Belmoru. Fāteris Prīmu, mamma Belmoru. Vecais tēvs Sēru. Cik es zinu, tad fāteris un mamma vispār ir pirmā paaudze, no abām pusēm, ja pirmā paaudze, kas ir nonākusi pilsētā. Pirms tam ir bijuši tīrie laucinieki, tīrie zemnieki, ja un pat nekādi tur kaut kāda vietēja administrācija vai kaut kas tam līdzīgs, tikai zemnieki. No kurienes cēlies tas uzvārds Berelis, ja, kas iveritā nozīmē lācis. Kāpēc kāpīgam latviešu zemniekam ir žīdu uzvārds? Nu, tas ir pilnīgi neizskaidrojams. Vāters bija tāds diezgan rajona mērogos diezgan liels priekšnieks. Energoremonts, tas bija uzņēmums, kur remontēja visādas transformators, elektromotors un tam līdzīgas daiktus. Un viņš jau stipri agrā jaunībā, laikam pat jau pirms manas dzimšanas jau pa priekšnieku palika, un kā stāsts baigi pašais priekšnieks esot bijis. Man bija no tā meitenītēm, kas īsti nekur nav nevar atrast to vietu. Vienmēr visu mūžu viņš strādāja kaut kādos kantoros, tad pēc lietvedi, grāmatvedi, tad lai kasieru vai kaut ko tam līdzīgi. Ja? Bet viņi bija gribējis kļūt par ģeologu, un kāpēc vispār viņi pat nebija sākus mācīties vai kaut ko nopietnāk darījusi, to es nezinu, kāpēc tas bija, bet tas toreiz es to nejūtu, bet tikai pēc tam man pielīdz, ka viņa to esamību tur tajā diezgan štruntīgajās provinces cēsīs nemaz ar tādu kaifu neuztvēra. Vecmāmiņa bija tā bezmaz vai mitoloģiskā vecmāmiņa, kas paliek atmiņā no bērnības. Jo tādu resna baigi foršā, kas ļoti, ļoti labas šitās ēdienu mācēja gatavot. Viņa vēl līdz kādiem 70 gadiem viņa visur uz visādām svinībām aicināja par saimnieci. Tā vieta bija fantastiski skaista. Ja. Un es te ģimenei biju vienīgais, jā, un dabiski senš man kad vien varēja, tad šķūrēju uz tām lielkājām, kur man nemaz tajā laikā tik ļoti nepatika, un vienīgais, ko tur varēja darīt, tas ir vien lasīt grāmatas vai arī klīst pa mežu. Un te, kad jebkuram normālam augošam čalim ir šitie indiāņu laiki, tad man tā bija tā ideālā vieta, jā, kad es vispār es brīnos, kā es neesmu nosities, vai es, labi nosities tas tā, bet kaut ko salauzis vai kaut kādas nopietnākas traumas, ko es kādas tur šausmu lietas bērnībā pa tiem mežiem strādāju. Un tad dzīvnieki tur bija, kad saprot, ka tu redzēt alni no tādā 2-3 metra attālumā aci pret aci, tas jau bija pilnīgi normāli. Jo redz, alnis jau ir liels, viņš no tāda maza tik ļoti nebēja kā tāda stīrne. Ja? Alnis vienkārši stāv, skatās, un viņš pats zina, kā rīgs ir. Un ja tu tā uzmanīgi viņam tuvojies, nu tad tu viņam var pieiet gan arī vai tā, ka pastiepjot roku dabiski, nē, bet
tāpat mirš cūks un visi tie zvēri, man tas likās baigi normāli, ka ir acis priekšā. Tagad tā būtu tā baigā eksotika. Padomu laikā taču, kurš izglītots cilvēks pirka un lasīja grāmatas. Un naudas bija pietiekoši, grāmatas bija lēti, viņas arī neiznāca tik daudz, un pēc viņām bija interesanti dzenāties, jau bija deficīts, un praktiski viss, kas iznāca, daudz maz uzmanības vērts, to arī senči nopirka un lasīja. Un tā arī vienkārši piemērtos. Viss, kas padomu laikā latviešu valodā bija izdots, tas arī man bija pieejams. Ja? Un kas interesējas, to es arī esmu lasījis. Nu, dzejas praktiski nebija tā vienība. Kaut kādā 4., 5., 6. klasē. Nu, baigi daudz lasīja fantastiku. Arī ļoti normāli. Bet ir kaut kāda, man ir smadzenēs laikam ir kaut kāda nosliece. Ja es kaut ko sāku, tad es mēģinu aptvert to visu. Un tad ar to fantastiku arī tāpat bija. Ja es viņu sāku lasīt, nu tad es izlasīju visu, kas vien bija. Tikai tādēļ vienu sāku ļoti agri krievu valodā lasīt, kur dabiski bija daudz kas vairāk. Un savukārt fantastikā dabiski viss studējās uz fiziku, uz astronomiju un tādām lietām. Un turpat fantastikā nāk iekšā visas tās skaistās teorijas, kas īstenībā nav teorijas, bet ir metaforas par visumu attīstību, ja, par kosmosu un tā tālāk un tā tālāk. Un arī tas man interesē, tā aizvien vairāk, jā, un nopietnāk pirku jau cik man bija kādai 12-13 gadi, es vēl ļoti labi atceros, ka aizbrauc Fātrim līdz uz Rīgu, jā. Un man neprātā nenāca, ka tas būtu kaut kas eksotisks. Ja, kad es varu 12 gadīgu šķālis antikvariātā prasa, kur jums ir astronomija, arī tur augšā pie griestiem. Tad man stiep klāt šitās te trepas, lai es varu tik klāt, un tā es uzkāpju augšā, pienāk fāters un skatās, kad sīkais guntītis ņem un rakņājās par tādām grāmatām, kur sopšajā astronomija, kosmologija ir, un tā tālāk, jā. Kas pilns ar formulām. Man paši pabīdīja uz to, ka es nonācu sākot no 9. klasē ar fizikas novirzienu, jo Cēs Videni tā bija ar fizikas matemātikas novirzienu. Uz tiem fiziķiem es ļoti apzināti aizgāju. Un ietrāpīja vienkārši baigi foršā klasē, ja, kur teiksim, nu, tagad Juris Žagars ir zināms, ja, kad ir tāds diezgan zināms neiroķirurgs Ingus Gārš, kurš bija mans bērnības draugs un kaimiņš. Jā. Un ir ģenerāla prokurors Jānis Maizītis. Nu, vienkārši tā bija baigi foršā klase. Un mācīties es nevēlu nemācījos. Es godu vārds, es nevaru pateikt, kā es izgāju cauri vidusskolai, nemācoties pārmērīgu strīniekiem. Ja, bet es neatceros, ka es būtu mācījies Videnē vispār. Ja. Vienkārši tas pats gāja no sevis. Ja. Nu, acīm redzot, smadzenes man drusku strādā, un skolā jau arī vairāk nav vajadzīgs. Tāpat aizgāju uz universitāti, ļoti viegli tiek iekšā un pat stipendiju dabūju. Bet, zini, universitātē tomēr pirmkārt ir drusku tā smadzeņa piepūle lielāka vajadzīga, ir ja, nopietnāka. Un otrais, ja tu gribi uz visu to līdz tām metaforām, kas man tik ļoti pievilka, ja tās kosmoloģiskās par visu attīstību un melnajiem caurumiem un relikto starojumu un tā tālāk, ja. Ja tu gribi līdz tām metaforām tikt, tad vispirms ir tāpat kā mūzikā. Ja tu gribi to radīt pats to mūziku, tad tev vispirms ir kādi 10 gadi tas instruments jāgūst. Un uz mata tāpat ir visas tās akadēmiskās gudrības, tas fundaments. Tu tomēr vajag citādu veidu domāšanu. Jo tāpat pa kaut kādu izmācīties pa skolotāju, tas ņaunākajos murgos tikai varētu nākt prātā. Jeb. Es nomācījos pusotru gadu, pēc tam sadauzīju galvu un sapratu, ka tas ir burtiskā nozīmē. Es nokritu no ķeblīšu un dabūju pamatīgi smadzeņu trīci. Ja, trāpīju ar smieklīgi. Es biju pakāpies uz trīskājienu ķeblīšu pagrabā mājās. Un trīskājienas ķeblītes ir nestabils. Fiziķim to tomēr vajadzēja zināt.
Un kā maucos lejā, tā trāpīja galva pa skrūspīlēm. Turpat arī paliku, jo tad ar visām pēc tam vairākas nedēļas nogulēju. Pa galvas bija smagi tiešām dabūjis. Rakstīt es sāku daudz, daudz senāk. Ja nevaldos, es tad mācījos. Jau pirmajā klasē es ļoti labi atceros vienu gabaliņu, ko es uzrakstīju. Par to, kad laikam mednieks pazaudē briedi, jo briedis paslēpies aiz kalna, viņš redz šitos te ragus, bet mednieks redz un domā, ka tas ir krūms. Kaut kas tāds tur bija. Septītajā klasē, kad es fantastiku sāku rakstīt pavisam nopietni. Tās kladītēs, beigās bija arī izdevniecība, izdevējs Bereles, redaktors Bereles, korektors Bereles un tā tālāk un tā tālāk. Un tādas kladītas bija stipri padaudz, jā, nu, varētu būt skaitā arī ap 10, jā, nosaukumus es vēl tagad atceros. Actaku pareģojums, sniega cilvēka pēdas, pavadoni X meklējot, zaļās planētas sūtņi, un tādā garā, jā. Un tas viss pēc padomju fantastikas sliktākajiem paraugiem, jā, bet vismaz kaut kādi sižeti tur bija, jā, pat tādiem cilvēku raksturiem vispār par cilvēkiem tur nav ko fantazēt, bet sižeti tur bija pamatīgi sakruķīti. Un deva lasīt citiem, ja visi baigi slavēja, un tad nākotnē bija skaidri, kļuvuši pa astronomu un rakstījuši fantastiku. Proti dzejnieki ir vienkārši tādi neizdevušies matemātiķi. Un prozisti? Prozis tas ir kaut kas cits atkal. Nē, ja nopietni, tad jau es pats to saku. To ir teikuši ļoti daudzi šitie tie fiziķi, kas ķipa nobelisti, kas pēc tam ir atļaušies rakstīt savas autobiografijas un tā, jā, ka teorija ir patiesa tad, kad viņi ir skaisti, jā. Tā, man liekas, ir literatūrā pašlaik lielākā ķibela, ka neviens cilvēks vienkārši nevar atļauties tādu greznību, kā sev sameklēt celi uz veselu gadu un aiziet projā no pasaules. Bet nu, man tas izdevās un paldies Dievam. Tur jau ir tas āķis, ka es tajā ziemā nekā tāda vēlāk izmantojam neuzrakstīju. Nekur tas nav neiegājis, pēc tam nekādi fragmenti nekā. Es pat viss tas ir pazudis īstenībā. Bet tad es dabūju baigo pieredzi, un otrs ir tas, ka cilvēks tādā noslēgtībā no tiem ārpasaules trokšņiem, nu ne tikai tādiem trokšņiem, ko dzird, ja, bet vispār no esamības trokšņiem, nonāk acis pret acis ar to valodu, ja, un tad tas ir, ka tā... Tad tu saproti, ko tas nozīmē, ka valoda nav tikai vārdu krājums vien, bet... Tur ir slāņu slāņiem viss, kas iekšā tajā valodas padarīšanā. To var izstāstīt, ja var nolasīt lekcijas par to, bet to nav iespējams iemācīt, to tu sajūti tikai tad, kad pats tam izeit cauri. Ja. Nu, tas ir kaut kas, nu nepavilti ķīniešiem viss tās meditatīvās gudrības, kur pašam ir jāsaskarās ar tām lietām, un viņas nepārtraukt ir jālaiž sev cauri, un... Vienkārši jūtas tāda nepieciešamība, ka vajag atslēgties no pasaules jau un mēģināt kaut ko uzrakstīt. Nu, atvejas viens jau bija baigais. Divi pasākti romāni bija, kas nekad netika pabeigti, jo, manuprāt, tur nekāda jēga no viņiem tāpat arī nebūtu. Tad es ievācos šitajā te mājā, bija pilnīgi izolēts no pasaules. Lilita pie mani brauca reizi nedēļā, atveda kaut ko ēdamu. Kaut kāda nauda man tur trusku bija, bet es ļoti normāli to ziemu iztiku. Vispār nekur nebraukdams, aiziedams tikai līdz veikalam. Sēdēju, rakstīju un lasīju, un jūtos ārkārtīgi labi. Tā sadzīve jau bija tāda diezgan ērmīga. Un kaut kas no tās mājas, kaut kādas atskaņas ir tajā manā romāna augunīgi vērš ar zelta ragiem. Tur ir, kad no rītiem tas spaiņos sasals tūdens, jā, ar ledeskārtiņu pāri un tā apmēram un plīts, kurām ir durtiņas izgāzušās un priekšā pieslīta skāda plāksne. Tas kaut kādas tādas tā atskaņas tur atmiņas.
atmiņas ienākušas ir. Sanāk, kad es to ziemu būtībā esmu dzīvojis uz meitenes rēķina, var teikt, ja, nekā nedarījis un slaistījies. Ne par velti man tur nāca te vietējais milicis, ja, un tas ciema padoms priekšsēdētājs un pētī, kas es tāds te esmu, ja, un kur jūs strādājat. Ja. Saku, nu, es nekur nestrādāju, es jaunais rakstnieks, ļoti kautrīgi mēģinu pateikt, un es jau nekur neesmu publicējies tajā brīdī, un vispār rakstnieks dzīves nepazīstas, mēģinu rakstīt un tā. Nu jā, nu, bet ko jūs domājat vispār darīt? Kāpēc jūs nestrādājat? Jā. Kad mēs ar ļoti apprecējāmies, man vajadzēja iejusties pilnīgi tādā palikt pagandrīz vai citu cilvēku. Es jau vienmēr esmu bijis tāds diezgan nepraktisks. Jā. Un te iznāca tā, ka dažu mēnešu laikā es iemācījos uzlikt jumtu, uzmūrēt plīti, uzmūrēt krāsni, ja, tur visus tos betonēšanas un galdnieku darbus. Bija to mājas remontējis pašrocīgi un bezcerīgi diletantiski un ar materiāliem, kurus kaut kur pārsvarā, kurus var kaut kur nospert vienkārši. Ja. Bet patiešām es, piemēram, baigu lepnais par šito te kamīnu, kas šitajā istabā ir. Izskatās, viņš varbūt ērmīgs, bet viņš man ir sildīts 15 gadus un ļoti labi velk un šito istabu, kas bija viss neapdzīvojamākā no visas mājas, to es pataisīju pa savu kabinetu. Dažus gadus pirms manis te bija dzīvojis govs. Tas Lilits vecmāmiņa, kūts bija sabrukusi un tad te vienu ziemu turējusi govi. Un tad klons te bija izdangāts. Un visu to klonu klāja apmēram metru bieza mēslu kārta. Vagos sūdiem te kur krāmēties, tas nav nekas briesmīgs. Es neteikšu, ka viņi pat smirdētu. Tas taču viss ar salmiem kopā un nekas tur briesmīgs nav. Bet šitie jau vispār bija sakvaltuši. Pēc tam no jauna betonēja. Netālu no šajienas kaut kāds līvānenis tajā laikā taisīja. Un mēs tur bijām divi jauni cilvēki, plus vēl šitā lielotāja meita no pirmā vīra, un vispār bez kapeikas kabatā, jā, naudas mums vispār nebija. Kas cits atlika, no es pa naktīm taču, ka brauc uz Līvāni, tur spēru visādas dēļas un kaut kādas atgriezumus un materiālus, un no tiem te mēģināja grāmatu plaukt staisīt un grīdu ielikt un tam līdzīgi. Un uztaisīja arī vienu krēslu, kurā tika uzrakstīts vairākas manas grāmatas, un tas krēsls gan vēl joprojām ir. Ļoti patīk, viņš tāds bluts, un saproti, pie viņa ļoti patīkami pieskarties ir. Varbūt vienīgi nav īpaši vērts. Bet tomēr, cik jau viņš 84. gada, 84. un 25. gadus viņš ir. Un pamatīgi viņš ir sēdēts. Tā gluži nevar, kad autors ņem un piedzīmes. Tas ir baigi ilgais process, un man tā, ka viņš stiepās līdzi no kaut kur no tīņa gadiem. Un pirmā publikācija man bija stipri pavēlu 26. gados vai laikam. Un pirmā prozas publikācija 27. gados. Tas vienkārši, jo vispār 80. gadu pirmajā pusē un vidū jau es rakstīju ar tādu diezgan lielu nolemtību, tad nu, tas ir kaut kas tāds, ko neviens nepublicēs, jā. Un pat gandrīz vai tāds mazohistisks kaifs, ka, nu, kad es esmu tas atraidītājs, kaut arī es pat nekur nemēģināju bāsties iekšā, jo es nevienu nepazinu un nezināju, kā tas vispār notiek. Nu, bet draugs Aivars Ozoliņš bija tāds pats uz mata, jā, šitais outsiders, un saprotot šitās visas padomu underground būšanas, tās bija, nu, baigi faršās, jā, tās izjūtas visas, kādas tur valdīja, jā, kad mēs esam tas undergrounds, un bet mēs īstenībā mēs esam tie pareizie, baigi skaļus tas bija būt tādam. Tās literārās pieredzes un domāšanas pieredzes aprakstīšana, tā pamazām arī tad sakombinējās tajā grāmatiņā mitomānija. Jā, tur ļoti veiksmīgi bija tas, kad tolaik jauno literāta apvienība bija sakarīga ar Andru Neiburgu vadībā. Tolaik taisni parādījās žurnāls Avots, jā, kur es laikam biju
viens varbūt pats pēdējais, bet ja ne, nu viens no pēdējiem cenzūras upuriem, kad man stāstīja latviešu sarkano strēlnieku memoriālais ansambls, pat avots neatļāvās nodrukāt 88. Gadā Liktors Daugmalis, tā kā viņa izlasīja, viņš bija Litmākslā, tās literatūras landais redaktors. Viņš izlasīja, tā ir ģeniāls stāsts, bet klausies, to tu nekad nevarēsi publicēt. Jā. 87. Gadā, kad esmu diezgan cītīgi vienmēr, tas ir tajos laikos rakstīju dienas grāmatu, un bija aizbraucis uz Cēsīm, aizgājis uz izstādi. Tur bija Kurts Fridrihsons, Pēteris Martinsons, keramiķis, un neatceros, trešais vēl viens grafiķis kaut kāds bija. Man tā izstāde baigi patikās, un sevišķi jau dabisks Fridrihsons. Un tad es tādu uz pirmā piegājienu ierakstīju dienas grāmatā vienu baigo gabalu pa to izstādi. Un pēc tam man pats pinās tālāk, un viņš izvērsās un spēkšņi saprat johaidī, bet tā tā ir recenzija par mākslas izstādi. Kāpēc gan nepamēģināt, jā? Un noslīpēju viņu un aizsūtīju uz literatūru mākslu. Un pēc kāda mēneša viņa parādījās, un tas bija baigais skaists, pirmā publikācija, kaut arī man vispār neprātā nebija nācis kaut ko pa mākslu rakstīt vai literatūras kritiku, jo es jau rakstīju tikai prozu. Un vēl lielāks skaists bija, ka es dabūju par vienu recenziju pār 80 rubļiem. Un saprot, tas taču ir gandrīz vai mēneša alga bibliotekāram tajā laikā. Un tad skaidrs, amats rokā, uzreiz momentā ķēros klāt pie recenzijas par grāmatu. Pirmā recenzija bija par Jākobsona brokastas zaļumos. Un aizsūtīju, pēc tam nākošo tikpat zibenīgi uzrakstīju par Bēla bezmiegu, nākošo par Kaijaku visu rožu rozi, un laikam man tajās recenzijās bija izdevies ielikt iekšā to savu to literatūras redzējumu, kas bija stipri atšķirīgs no tā laika kritiķu literatūras skatījuma, kur es to liek, latviešu kritiku vispār nelasīju un nezināju, kas tur notiek un tā tālāk, jo recenzijas jau rakstīja ar proziķu piegājienu. Un nākošā veiksme, kad laimīgā kārtā tajā brīdī Litmākslā strādāja Ingrīda Vāverniece, kas pati tā relatīvi jauna bija, bet viņi vispār ļoti aprūpēja šitos iesācējus. Un viņai tie gabali bija gājuši pie sirds, viņa atrakstīja man vēstuvi, un tad pēc tam es aizbraucu uz Rīgu, satikāmies, un tālāk vienkārši tās recenzijas gāja kā tāda pasūtījuma darbiņa. Pēc tam jau bija pirmās prozes publikācijas, apzinos ar citiem jauniem literātiem, ar kuriem bija arī Rimants Ziedonis. Un tad Rimants Ziedonis pēkšņi ierunājās, paklau negrib iestrādāt drusku karogā, jā. Es izdomāju, labi, pa nedēļas bija aizbraukt dažas dienas uz Rīgu, jo tur jau tas režīms ir samērā brīvs, un tomēr bez naudas luži dzīvot nevar. Tā es nonācu karogā, bet es jau būtībā tur nekā nedarīju. Tad karogas bija tāds ļoti, ļoti liels, tur ir kādi 20 cilvēki, man liekas, strādāja kopā. Un vārds sakot, vienkārši tur nebija ko darīt, tik daudziem cilvēkiem, ko tur... Materiāli bija milzīgi daudz, ja cilvēki gaidīja rindā pusgadu, gadu un vēl ilgāk, un tas redaktora funkcijas bija vienkārši izlasīt un izlabot šādas tādas kļūdiņas. Pirmo karogu laikposmu tā īpaši neuztver kā kaut ko baigi svarīgo, vienkārši, kad varbūt sapratu, cik tas žurnāls ir kā tāds svarīgs, bet man tas diezgan... Tā bija drīzāk legāla iespēja izrauties no ģimenes dzīves un apmēram tā, un paburzīties par Rīgu un iesties tajā literāta sabiedrībā pamazām. Tagad es gluži pretējies karogu uztveru kā tāda ļoti personiska padarīšana, jā, kas lai vai kas, bet ar kaut ko. Kaut arī šoreiz tur pavisam reāli, pavisam nejauši tur nonācu. Šoreiz vienkārši tas bija Āris Kolmanis, kurš ieteicās, paklau, negrib drusku piehautūrēt karogā kādu gadiņu.
Un tā es tur uz 5 gadiem esmu palicis. Pašlaik karoks. Es domāju, Eiropā ir labākais literārais žurnāls. Ja? Es nedomāju pēc to materiāla kvalitātes, kas tur ir iekšā, jo nu, latviešu literatūra pašlaik ir tieši tāda, kāda viņa ir, ja? Un kāda viņa parādās arī karogā. Bet tieši pēc visas tā pasniegšanas veida un pēc visām tām proporcijām un samērības un tām vienoto materiālu kopām un tā tālāk. Nekad nebija iedomājies rakstīt bērniem. Man pašam bērnībā bērnu grāmatas diezgan smagi krita uz nerviem. Un. Bet tā kā mana meita sāka iet pirmajā klasē, bikiņās agrāk nekā citu, viņa jau uz 6 gados nelaimīgā kārtā mēs aizzinām uz skolu. Bija tāds baigais tukšais brīdis, jo nu, nav nekādas dāvanas vispār, ko viņai uzdāvināt. Es tomēr pirmā skolas diena un tā. Nu labi, tētim šit kāda daudz maz jau oficiāls rakstnieks, ja, laikam jau pat rakstnieks savienībā bija uzņemts. Un uzrakstīs viņai mazu stāstiņu. Nu, uzrakstīto stāstiņu vienā piegājienā gluži nepabeidzās, sāku lasīt viņai priekšā. Un tad pēc tam bija tā, kad publika pieprasīja turpinājumus katru dienu. Un pa dienu es rakstīju to gabalu, un vakarā lasīju priekšā. Es pamazām sāku domāt, tad tā iznāk normāla bērnu grāmata, kas ir stipri vien atšķirīga no tā laika visas tās bērnu literatūras. Tas ir vienkārši maziņš fantasy stilā, un pie tam normāls fantasy stilā ieturēts romāniņš. Jo grāmatu rakstot, man prātā bija mākslinieca Anita Kreituse, viņas bildes. Un es domāju, ka būtu baigi forši, ja Anita šitai grāmatai taisītu bildes. Es zinu, ka es rakstu ar baigo paškontrolu un šausmīgi lēni un ļoti daudz reižu pārrakstu un strīpoju un nīcinu ārā. Ja. Bet es nedomāju, ka tas ir tieši ar to pašu kritiķu saistīts. Varbūt es labāk nekā cits rakstnieks var uz to paskatīties no malas un pateikt vienkārši, kas tas ir, bet es nedomāju, ka tas traucētu. Nē. Un tas pārsvarā bija mājas darbs, jo tas nu bija, tas, jo tajā laikā es nekur nestrādāju. Tas ir 90. Gada sākums, 80. Gada beigas. 80. Gada beigās es vēl patrāpījos uz tiem pēdējiem padomju gadiem, kad kritiķiem patiešām normāli maksāja, pēc tam kritiķiem vispār, var teikt, maksā tā, ka tādā ziņā kritiķa darbība jebkāda jēga ir zaudējusi. Vislielāko gandarījumu man sagādāja autora dzimšana, ja? par ko tā ir tāda neliela esīņa, kurā man liekas, ka patiešām man ir izdevies pateikt kaut ko tādu diezgan svarīgu. Un otrs grāmatas neēdšu ābolu, tas ir mākslas darbs pēdējās nodaļas, nu, kur ir izklāstīts tas mans redzējums uz to, kāpēc pastāv literatūra, ja? Bet ko neviens vispār nav pamanījis, ka tur ir kaut kas tāds nu, diezgan nopietnas tomēr iekšā, jo tas ir tādā teoretiskā līmenī. Un par to es pat zināmā mērā it kā lepnas esmu, kad lai nu kas, bet kaut kāda teorija tur ir, kas varētu būt visu šitās tajā literatūras būšanas pamatā. Filologiem man izlidināja laukā, tāpēc, ka es beigās ziepes ar karu kateru izsataisīju, ja vispār bija pārstājis iet. Un paldies Dievam, ka man izlidināja laukā, tad Dievs nezinu, kas tev pat sanācis. Un interesanti, ka šitie tie militāristi, tie, kas viņi tak tomēr no manis neatlaidās, jo it kā es slēpos, neviens, es nekur pierakstīts nebija, ja, kopmītnais bija pierakstīts, tad visos nākamajos mitekļos, kurus mitinājos, pagāja kādas nedēļas, un momentā uzreiz parādījās milicija ar karapungiem un prasīja, meklēja mani. Neatrada, protams, un tāpēc kādā es biju mainījis to dzīves vietu, un tad atkal nākošajā dzīves vietā tas pats.
Un tad viena no tām dzīves vietām vispār bija. Tur pilnīgi piedzīvojumu stāstu var uztaisīt. Apmetos pie Jankas radiomeistera, naudas man nebija. Toties Jānis bija atradis nu, pilnīgi zelta darbu. Rīgas balzāmā par krāvēju. Vispār, lai tur tiktu iekšā tajā amatā, par to vajadzēja maksāt stipri daudzas tūkstošas. Un tur strādāja, strādāja viens dakteris, kurš pa dienu bija dakteris, pa nakti bija krāvējs. Un tur strādāja vispār tādi nopietni cilvēki, tā nebija šitā te parastā kaut kāda krāvēja brigāde. Jo viņi nesa laukā šņabi. Un tas, kā viņi nesa plastmasas maisiņos, padusēs, jā. Jānis speciāls bikses uz šo ar ļoti platiem galiem, lai te lielāks maisis ielien iekšā un pat cepurē. Tā kā iet ārā, uzliek galvā cepuri, bet cepurēja maisiņš ar puslitru šņabi. Un tā vienā piegājienā varēja iznest nu, vismaz kasti. Tādā veidā Jānis pelnīja nu, kāds 2-3 tūkstošus mēnesī. Un vispār tie bija baigie zelta laiki. Un tas viss vienkārši beidzās, kad es atkal mainīju to kārtējo dzīves vietu, Jānis atkal mainīja kārtējo mīļāko. Bet viss kopumā, paldies Dievam, kas tur vairāk nepalika. Tos dzeršanas tas bija drusiņās pa daudz. Un 82. Gads tas varētu būt, jā. Un tad sākās Kundziņsalas bohēma. Nē, Kundziņsalas bohēma tas visu laiku pa vidam ir. Nē, Kundziņsalas bohēma bija tālāk. Tajā laikā šitais Aivars Ozoliņš bija Kaukāza ielas gūsteknis. Viņš dzīvoja Kaukāza ielā. netālu no Jāņa, kur es dzīvoju. Un dabiski, ka mēs stipri bieži tur sakontaktējāmies. Un sevišķi tāpēc, ka pie mums bija vienmēr pa brīvu šņabis litriem. Ja mēs kaut kur braucām, gājām ciemos, tad šņabi ņēmām līdz 3 litru burkās. Klausies, Gunti, kā tu dzīves esi palicis? Es nezinu, man toreiz tas likās ļoti jauk un forši. Mm-hmm. Un tās pohas ar nemst trakas nebija. Kas bija tie tev bohēmas raugi Rīgā 90. Tas bija, protams, Ārvis Kolmans, pie kā viss noslēdzās un ar ko reizēm viss sākās. Tas bija Aivars Ozoliņš, kurš tolaik vēl mēģināja kaut ko uzrakstīt. Un tikko kā bija sācis strādāt dienā par reportieri, pēc tam, ka viņš aizbrauca uz Ameriku, un pēc tam tās mūsu tie kontakti mazlietiņās pārtrūka. Kopā ar Gundegu Repši un savukārt atkal viņas draudzeni Noru Ikstenu. Šādas tādas atraktīvākas izdarības arī tika pasāktas. Bet tajās visās nu, pat pilnīgi. Nu jā, protams, Edvīns Raups arī vēl nepieminēts. Arī viens cilvēks, kurš man ļoti bieži izmitināja savā vienīgajā istabā, ka es iebraucu Rīgā. Bet tajās kompānijās jau uz kaut kādu aktīvu rīcību kaut kas vispār bīdīja, tad tikai sievietes. Jo tēviņa tajā tur bija pilnīgā neaktīvā puse. Ja. Vispār, nu kā tev liekas, kas tas ir tā bohēmas lieta? Es jau noformulējis, kas tas bija. Nu ne jau tikai alkohols taču. Nē, tas drīzāk bija kaut kāda vairāk dzīvesveida kontrasts, jo šitam šeit avotiņos. Tas tiešām bija kaut kas vairāk uz mūku dzīves pusi, kas man ļoti, ļoti patikās turklāt. Ja. Bet acīm redzot, ir iekšā kaut kāda nepieciešamība pēc kontaktiem ar kaut ko citādu. Ja. Un šitais tas bohēmiskais dzīvesveids, tas ir kaut kas pilnīgi atšķirīgs no tās ikdienas. Ja. Un, man liekas, es nekad nevarētu būt tas bohēmis tajā tradicionālajā uzturē, kas visu dzīvi tādu taisa, cik viņa veselība tur. Ja. Es varu tikai šitā teikt no kaut kā izrauties, ja. Nu burtiski pagrimt ja, un pēc tam augšām celties. Kā tu neiesit sev? A tā kā es mācījos, man galvā bija ziemas cepurīte. Bet vispār sākumā zilumi ir garantēti.
Bet pēc tam jau tas viss aiziet līdz pilnīgam automātismam. Vienkārši es pilnīgi fiziski sāku izjust, ka es pamazām sāku novecot. Ja, kad, nu, parādās tā, it kā ir skaidrs, ja, kad tie labākie fiziskā stāvokļa gadi pamazām aiziet, un tālāk būs tikai sliktāk un sliktāk un sliktāk. Un tad, pie tam tas dzīvesveids arī neko īpaši veselīgs nav bijis, un tad es pamazām sāku pie tā piedomāt. Un visādas grāmatas par austrumu būšanām lasīt. Un viens no pirmajiem, ko es izdarīju, tas ir gandrīz vai smieklīgi, jā, nu, pilnīgi tā kā tādā tīņa garā. Paņēmu un uztaisīju nunčaku no simtgadīga oša, kas ir, nu, te pat istabā augšā, labi, ne simtgadīgi loži, ja, bet gadus 50 viņš istabā kaltis, ja, nu, vēl joprojām dzīves ideāls viņš ir. Un pamazām sāku ar to nunčaku rīkoties. Arī tagad es laiku pa laikam viņu paņem rokā, un kaut arī tas it kā tai manai saistībai ar siņi īsti neatbilst. Tā ir pavisam cita sfēra. Es apzinos, ka gadus 15 es biju baigi noslēdzies no pasaules. Praktiski nebija nekāda iespēja nekur aizbraukt. Un tad, kad es pamēģināju, viens bija tas vidusjūras gaiss, otrs bija kalnu gaiss. Ja? Un tie ir tie divi virzieni, uz kuriem es ļoti labprāt tagad katru gadu pustos un mēģinu vismaz reizi gadā izteigāties kaut kur pa kalniem. Un tas izrādījās tik ļoti spēcīgs arguments. Ka to savu inertību un noslēgtību no pasaules un slinkumu ir vērts pārvarēt. Romāns Ugunīga vērs ar zelta ragiem radās Visbijā, Gotlandē. Tas laikam bija kāds 2002. vai 2003. gads. Un uz Visbijas rakstnieku mājas atbrauc ar tādu diezgan konkrētu mērķi. Man bija prātā stāstu cikls, viens stāsts veltīts filozofijai, viens mūzikai, viens glezniecībai, viens literatūrai. Tas vēl turpinājās nākošajā vizītē, viss bija un vēl kādus 3-4 gadus, un vienbrīdus vispār nekā nerakstīju. Un tas izvērtās, nu, man liekas, uz kādiem 6 gadiem viss tas pasākums. Bet sākās šeit viss bija no maza stāstiņa. Es neesmu atklājis, kas ir literatūra. Visticamāk, es esmu atklājis, ka to nevar noskaidrot. Un tur jau ir tas āķis, tāpēc jau tas ir, tur jau ir tas kaifs, kāpēc ar to literatūru ir patīkami krāmēties. Var jau, protams, teikt, ka literatūra runā caur autoru, bet reāli tas izpaužās mazliet viņās citādāk. Ja, kad, tāpat kā ir autora pieredze šitajā te reālajā pasaulē, un viņš to izliek ārā uz papīra. Uz mata tāpat katram autoram ir milzīga lasīšanas pieredze. Un rakstniekiem tomēr tā lasīšanas pieredze parasti ir stipri paliela. Un tādā veidā tā literatūra runā caur autoru. Viņš raksta tieši tāpēc, ka viņš ir lasījis tādas un tādas grāmatas. Jā. Un šitās pieredzes ļoti bieži mēdz šķirt, bet man liekas, tas ir pilnīgi aplami. Tas, kādā veidā tā reālā pieredze ienāk iekšā manos tekstos, tas nav tā, ka es aprakstītu kādu konkrētu notikumu, kas ir ar mani noticies. Tā nekad nevienu reizi nekas tāds nav bijis. Ir atsevišķi pilnīgi varbūt nenozīmīgas tādas lietiņas, ja, kas man ir neskāpēc iesaidušās atmiņā. Un tad tās tiek ļoti sīk un pedantiski aprakstītas. Kaut arī viss pārējais, kas tur notiek ap to epizodīti, ja, tas ir akal tīra fantāzija. Ugunīgajos vēršos ir tāds tips, viens no centrālajiem personāžiem, Eduards Bīskaps. Un, nu, es nezinu kāpēc, bet
Man viņu vajadzēja acu priekšā vienkārši redzēt, vajadzēja iedomāties, kā viņš izskatās. Daudz citus personāžus no tā gabala. Man nav ne mazākās saprašanas, kā viņi vispār varētu izskatīties, man tas ir pilnīgi vienalga. Bet to bīskapu man vajadzēja acu priekšā redzēt. Es zināju, ka viņš ir garš, viņš ir izkāmējis, viņam ir bārda, jā. Bet kaut kas man viņam pietrūkās mazlietiņās. Un tad mēs ar Daci vienkārši vienreiz zielu satikām Valdi Bisenieku. Un tad es sapratu, kad lūk, šitajā te Biseniekā ir daži elementi, ko es nezināju, kā bīskapam izskatās. Viņš, starp citu, nav līdzīgs tam Biseniekam tā, bet varbūt kustības dažas ir, varbūt uzkumpums mazliet ir tāds. Un ugunīgi jau sveršos tādā bildi pie baznīcas. Ja? Un tas bīskaps, kas tur sēž pie baznīcas un kas pēc tam iekrauj mācītājiem pa purnu, tas ir tīri Bisenieks. Ja? Jo tur viņš ir apmazgāts ar izmazgātu bārdu un vispār tāds sakopts pas lietiņās. Dabīs, ka es daudz par to visu biju un pa visu Gotlandu klīdes un daudz ko redzējis. Bet tā attieksme ir citāda nekā tad, ja es braucu tad ceļojumā, kur es braucu ar domu, ka o, tagad es ceļošu, tagad es kaut ko skaistu redzēšu un tam līdzīgi. Par Gotlandu nekad nav bijis kārdinājums uzrakstīt kaut ko vienkārši kādu aprakstu. Kaut arī tā vēsture, jo tā ir vispār fantastiska. Gotlanda ir priekš rakstīšanas, nevis priekš aprakstīšanas. Un pāris reizes es pat speciāli braucu vismelnākajā ziemā, tā kā ir vislielākais augstums, un te pāri Gotlandai iet milzīgie vēji, tā ka cilvēki gandrīz var pa gaisu pūš. Un nav ne mazākā vēlēšanās iziet kādu soli vispār ārpus pilsētas mūriem. Tikai tāpēc, lai nebūtu kārdinājumu darīt kaut ko citu, lai es tiešām būtu ieslēgts tajā rakstnieku mājiņā, nekur neietu un patiešām kaut ko izdarītu. Vienreiz pazaudēju nāzi. Vienkārši parastu nazīti, ja. Un tad es izdomāju, nākošais nazis būs nopietnis. Izpētīšu, kas skaitās labs nazis un pirkšu tādu, kas man patiksies. Un sāku pamazām par šitām lietām interesēties. Un tas noved pie tā, ka pēc kādu mēnešu es sapratu, ka man ļoti patīk, iespējams viens no viskrūplīgākajiem, visķēmīgākajiem nažiem. Jo tur tajā naža dizainā ir bez mazai, man liekas, sacensība. Kurš ķēmīgumu pataisīs par skaistumu? Ja? Nu, taisīt cik vien ērmīgāk sanāk, bet un beigu galā. Un tādā veidā es vienkārši nonācu pie savu mīļākā naža, kas man vienmēr kabatā ir. Tas ir Spyderco Endura. Un kas nav ne tikai kas ir ne tikai ķēmīgs un skaists, kas ir ideāli uztaisīts, un te var ļoti labi redzēt. Viņu var ar vienu roku attaisīt un aiztaisīt, ar vienu roku tā, ka taisciet. Tad iznāk šitā te, un viņš ir uztaisīts tā, ka nekad nav iespējams sagriezt pirkstu šitā te. Ar to labi naži atšķirās no sliktiem. Un kāpēc tieši Spyderco? Zirnekļi man ļoti patīk, un Spyderco ir iespējams spēcīgākā nauža taisītāja firma pat labam, kas ir samērā jauna. Viņa tika dibināta, ja nemaldos, kaut kad 90. gados, un izceļās ar to, ka viņiem pieder pasaulē unikālākais pat patents. Jo es šaubos, vai kāds ir patentējis tukšu vietu, bet Spyderco ir patentējis caurumu. Tas ir caurums, kas ir naža asmenī, ar kura palīdzību var nazi attaisīt ar vienu roku. Sapazinos ar Spyderco citiem kolekcionāriem, cik es zinu, Latvijā gan tādu nav. Ja? Un vispār tiem, ar nažiem apmātie pārsvarā dzīvo Amerikā. Un ir daži simti cilvēku, kuri pasaulē šitos te Spyderco nažus kolekcionē. Nu, to visticamāk var uztvert kā tādu manu vājību vai kaut ko tam līdzīgu. Ja. Šeit ir manas Rīgas mājas, Barola iela 77. Dzīvoju jau kāds 10 gadus, bet joprojām neesmu iejuties. Visu laiku tāda sajūta, ka tas tikai
kaut kāds starplaiks. Jā. Īsti man pilsēta nepatīk, bet kaut arī tās pilsētas dzīvoklis ir nepieciešams. Šis ir Dacis, tulkotājs Dacis Meijers dzīvoklis, tā kā es iepazinos, viņš šo īrēja, tagad es viņu īrēju. Kad es rakstu, man ir ļoti svarīgi tāda lieta, ko sauc pa inerci, jeb iešūpošanos. Tas ir, ko es pats tā saucu. Es ārkārtīgi reti ir bijuši tādi gadījumi, ka es vienkārši ienāku prātā ideju, apsēžos un to ideju uzreiz momentā uzrakstu. Jo parasti tas ir tā, ka es sēžu, nīkstu pie tā datora, dators man parasti klēpī ir, kājas uz galda, kaut ko lasu, mēģinu kaut ko uzrakstīt un saprotu, ka galvā ir baigām izkastīt un vienkārši nekas nenāk. Bet šitais te, un ja tādas paiet vairākas dienas, un tad pamazām tā miskasta kaut kādā veidā, tas haoss viss sakārtojies pa plauktiņiem, un kaut kas sāk nākt ārā. Un to ir baigi grūti noformulēt, bet ir vajadzīga šitā te sēdēšana, nīkšana. Un parasti tad, kā tas ir, kad mūždien kaut kā depresija uzmācās, nu, kad, cik tu esi stulks, un tu nekā nevar uzrakstīt vispār. Un tad pats par lielu pārsteigumu, vēl vairākiem gadiem pēkšņi savos failos atrodi, jā. Vēl, cik es toreiz esmu bijis gudrs, tagad es esmu absolūti idiots, es neko tādu vairs neesmu spējīgs izdomāt, un šitais ir jānoved līdz galam. 90. Gadu sākumā Rakstnieku savienībai bija ideja, vajag uztaisīt maziņu, nu, kaut kas līdzīs tādām prospektiņām par latviešu datūras vēsturi, ko tulkos angļu valodā, publicējas, un tad, lai tiem, kas interesē, lai tie varētu iepazīties. Man to vienkārši piedāvāja uztaisīt, un es pats nemaz neietu, kā viņa aizgāja par tādu lielu un samērā nopietnu grāmatu, kas man prasīja, un gadus 4-5 vismaz. Jo es jau lielā mērā nerakstīju uz tā pamata, kas man bija iekšā, jau uz tām zināšanām. To grāmatu es rakstīju tā, ka es lasīju latviešu literatūras tekstus, un pēc tam tieši balstoties uz tā brīža lasīšanas pieredzi, arī rakstīja savu literatūras vēsturi. Un visticamāk, ka tieši tā iemesla dēļ viņu var traktēt kā ļoti, ļoti subjektīvu. Jo tā tiešām nav tā pieredze, kas man nāk, kur, nu, Dievs viņi zina, skolā vispār, tas latviešu literatūra, tās bija šausmas, jo skolotāji man baigi neveicās. Šitajā ziņā. Man liekas, viņas arī iedvies man tur tā laika riebuma pret latviešu literatūru. Man pašam acis sametās kantājums, tā kā tā grāmata iznāca, ja, ka viņa tur vairākus mēnešus noturējās pirktāko grāmatu topā. Ja, un tad laikam pirmo un vienīgo reizi es izjūtu to sajūtu, ka rakstnieks saka, nu tad šitā grāmata ir cilvēkiem vajadzīga, ja? Ka viņi tiešām aizgāja. Un šausmīgi forši ir tas, ka pēc tam, ka es lasīju diezgan daudz studentu darbus, ja, ļoti pamatīgi uz visu to atsaucās, un kritika arī uz visu to atsaucās, jo tur ir tas āķis, ka tas pats jautājums par to subjektivitāti, objektivitāti. Ja tu raksti subjektīvi, tad tu patiešām mēģini maksimāli koncentrēt, fokusēt to savu personisko skatījumu un izteikt to kaut kādā foršā tādā aforismā, ja, kaut kādā metaforā. Kaut kādas misijas apziņas pasarbības man nav, bet nē, nu ir kaut kāda, kad tu tomēr tā valoda ir man nebūtu nepatīk tas, kas pat labāk notiek Latvijā un latviešu literatūrā. Un šitādā brīdī gandrīz vai parādās tā diezgan pastulbātā misijas apziņa. Nu, kad, tomēr, kādam ir ar visu to jāņemās, jāķēpājās, jādara, tas viss ir, jo tas ir vienkārši vajadzīgs.
Albiņ, kā jūs man esat apnikuši? Atkal kinošņiki. Cik ilgi var?